Tā, 9. diena, esam Rojā, un šī ir upe 82, 81, nebija nosaukuma, kaut kā palaidu garām. Nu ko, 9. diena, rīta skrējiens, jāsāk močīt. Upe 83. Sākumā virs Rojas tāds diezgan aizaudzis. Bet kādi 3 km virs Rojas, diezgan skaista pludmale. Labs ūdens arī izskatās. Te ir tikai kārtiņš palicis. 4 km ar zandelēm. Jāpāriet uz sliktām kājām. Kas tas vispār ir? Šis bija ļoti interesanti. Šie bija 5 km attālumā viens no otra. Es viņus atradu un izstāst, ka tā ir nu, precīzi tie paši cimti. Tā mēs skrienam. Baltijas jūra vai Nāvis jūra? Kā tur īsti ir? 10 km pa ceļu no Rojai, tikai nu pusmaiss varētu teikt, ļoti labs rezultāts. 10 km no Rojas, 4 km zandelēm, 6 km basām kājām. Labs skrējiens, varēja arī bišķi tempiņu uzņemt. Soma, protams, kaut kādi 7, varbūt 8 kg. Jā, bija labi, paldies. Pirmā ēdienreize. Brokastis. Bro, kastis. O šis, šis ir īsts ierocis. Upe 85. Atradu diezgan labu miskasti, tikai nu viss jādabon cauri šitam te galam. Wow, kas tad tas ir? Tas ir tā kā zemūdenei kaut kādai krutajai. Šādus te es jau kādas 13 atrodu tagad pludmalē. Kaut kādai zīmei te ir jābūt. Nu jā, pirmais atkritums, ko loci kā gribi, nedabūsi iekšā. Nu jau kādi 2 km šitās zaļās te ir. Šitas ūdens, kas sakrājies iekšā, uztaisīja te tādu kanāliņu. Ievadīsi viņu apakaļ jūrā. Arvien lielāks sakvalitāte. Upe numur 86. Te tā upe uz abām pusēm 500 metri sastājusies. Mēģināšu izrakt taisno trančeju, lai tek iekšā jūra. Lūk, ir kalkas raks. Ah, kas tas tāds ir? Pilnīgi beigts koka gabals. Ai. Jā, nu jau vēl kaut kādu gabaliņu ir uz visu atkritumus. Viegli nav. Tā, tad esmu sasējis visu vienā tādā lielā mučkulī, visi tie sūdi, kas te bija atstāti. Un tagad tikai jāvelk viena virvī. Šito es ilgu laiku jau esmu vilcis. Diezgan nogurdinoši. Piestiprināju pie somas. Tagad, kad es skrienu, tad es vēl ar pleciem vairāk, nevis ar vienu roku.
Lai es, ka šitā būs labāk. Varbūt, ka saplēsīšu somu. Varbūt arī ne. Bišķi izslēdzās tikko telefons, bet tur bija upe 87. Upe numur 88. Te man atļāva, paldies, izmest konteinerā melncils.lv. Ir sagāja. Pēc darba bišķi jāuzēd. Tuvāk virsotnē. Diezgan labs kalniņš. Šito atkritumu vismaz ir viegli nest. Upe numur 89. Fibo Nači, mīļie draugi. Jā. Ejot. 90. upe. Upe 91 un viņai blakus uzreiz ir reku upe 92. Tikko bite man iedzēla, lūk, šeit redzēs, kā būs. Bišķi tālāk ir vēl divas, nu tad 82 un 92 un 93. Upe 94. Pie 94. upes bišķi tā atkritumi. Atkal Jānis, nav maisiņš. Šis te bišķīt priekš manis darbiņu izdarīs, jo viss kaut kas ir saķēries viņā iekšā. Upe 96 vai 95. Un es atrodu vēl vienu plastmasas bundulu. 97. upe. 98. upe. 99. upes. Up, up. Un re, kur ir kolka. Puse, principā, no Latvijas jūras robežas. Ja otrā pusē tikpat daudz, tad mums ir 200 iztekas. Diezgan labi, ne? Mazliet zem kolkas, šādi te ir ļoti, ļoti daudz, un tam var uztaisīt šādas te tranšiņas. Ja kāds grib, te es domāju, ka te vēl kādi 100 iespējas šādi. Upe numur 100. O, 101! Nu, šoreiz ne Dalmācietis, bet upes. 102 upes. 103 upe. Upe 104. 105. upe. Paskat, kas te ir sakrājies, šito visu var palaist. Upe 106. Arī daudz sakrājies. Upe 107. Komats River 107. 108. Upe 108. Upe 109. Ir šodienas mērķis sasniegts. Esam pusē 9. dienā vakars. Man liekas, ka es esmu kolkā pirmo reizi. 9. diena, 4. vai 5. maijs, varētu teikt, kolka tagad bišķi tīrāka un arī pie jūras bišķi tīrāks. Divi saldējumi jānosvin, esmu pusē. Ready?